Tātad, kas attiecas par infrastruktūras būvniecību, pirmkārt, mēs to esam jau sākuši. Jauns ceļš tiek būvēts pie Krievijas robežas starp Lūdzu un Tērpo. Mēs nākamgad uzsākam būvēt tā saucamo Maskavas šoseju līdz Kopnesē, kas ies četrās joslās. Un mēs strādāsim arī pie visas, kas ir visa pārējā ceļa rekonstrukcijas un pārbūvēšanas. Bet tas pamatjautājums bija tāds, mēs varam uzbūvēt labus ceļus Latvijā, pa kuriem varēs braukt no mūsu ostām automašīnas, bet problēma būs uz Latvijas-Krievijas robežas, kura būs kā tāds pudeles kakliņš, kur būs nevis 50 km gara rinda, bet 150 km rinda. Un tā jau es teicu, tā kā lielākā daļa automašīna nāk no Lietuvas, beigās būs tā, ka tā automašīna rinda stāvēs Lietuvā. Un tā ir tā mūsu baža, jo kravu apjoms ar Krieviju nākamo gadu laikā daudzkāršosies, bet mums jābūt gatavi. Un tieši tāpēc mums ir ļoti svarīgi, lai Eiropas Savienība panāktu vienošanos ar Krieviju, ka šis ir prioritārais koridors, ka ir nepieciešams pārbūvēt robežu kontroles punktu ne tikai no Latvijas puses, par ko mēs esam apņēmuši darīt, bet arī no Krievijas puses, un te ir vajadzīgs tieši Eiropas Savienības un Krievijas vienošanās. Un kad savu šo koridoru, kurš iestādāt savu Latviju, tālāk iet arī labs ceļš, lai nebūtu tā, ka šis šaurais ceļš Krievijā neļauj normāli pārvietoties automašīnās, tādā veidā ierobežojot biznesu. Mums ir svarīgi, lai ceļa infrastruktūras rekonstrukcija būvniecība notiktu arī Krievijas pusē, jo mēs tiekam atbalstīti jau ar kohēzijas fondiem. Ja? Protams, mēs būtu gandarīti, ja Eiropas Savienība izskatītu iespēju vienojoties ar Krieviju, mēs varētu saņemt papildus finansējumu, vai ne? Bet to var sanākt izdarīt tikai tad, kad Krievija tam ir piekritusi. Bet tā galvenā lieta ir tā, ko mēs kā Latvija nevaram izdarīt. Mēs nevaram vienoties divpusē ar Krieviju, jo šī ir kļūst par Eiropas Savienības ārējo robežu ar Krieviju. Un lai Krievija piekristu, ir jābūt šai vienošanai. Viedoklis par priekšdeklarēšanās tās elektroniskā veidā tika pacelts šodien un vakar, un svarīgi ir, lai sarunā 16. novembrī Barokums ar Ļevītinu kungu varētu vienoties un iezīmēt to tālāko stratēģiju. Bet kā mēs pat gribam teikt, Barokums ir saprasts, ka Latvija ir nozīmīga vieta šajā Eiropas daļā, un ka mēs vēlamies ne tikai atrisināt savas problēmas, bet ka mēs gribam palīdzēt arī Eiropai iegūt stabilu un drošu robežu starp Eiropas Savienību un Krieviju.